atrodas stāvlaukumā. Tagad te jāizrok stāvlaukums, viss te jāpiepilda ar smilti. Tur iet kaut kāds kabels viens. Ja re, kur ir trūba, ka jārok prātīgi. Uztaisīšu mašīnām ceļu, lai viņas var iebraukt iekšā un varēs pataisno izbērt smilti. Tā, ka to ir iepriekšējā reizē. Smilti iekšā tagad. Čupiņas atšpāja. Viņas te līdzināšu pa augstumu un beigās norakšu to gabalu. Savilkšu tur to smilti iekšā, jo tur nevarēja izkraut smilti, jo tur kabels augšā. Vāc elektrības. Pietiks smiltī. Tāds līmenis, tā kā tur uz aci skatoties vajadzētu pietikt tam gabaliņam. Šitien arī pēc tam būs jāizdrok ārā. Tas pie tā gājai iet visklāt ir šitais posms. Šitais rādījus. Tur vēl dampers braukā, vienkārši iekšā vedās smilti, tam ekskavātoram priekš zaug tā kā. Ko? Izglītināšu smilti pa augstumu, skatīšos pietiks vai nepietiks.
augšā, gāz ārā. Es savilkšu iekšā. Smilts pietika. Smilts pietikās. Bišķi pāri palikās. Tik jāuztais tas ceļš. No šķembas. Sākam pildīt aciņas smilti. Esmu šo taciņu caurtak ielikt. Ūdens, gruntsūdens. Tecēs tur lejā, pagrāvē. Sapildīšu šito taciņu. Ietvi šito un šito varbūt arī uzpildīsim, jā. Te ieliksim caurtaku. Reiku no tā koka uz to kociņu. Te ieliksim caurtaku, pēc tam šitien jāsapild visu, lai nav jābraukā pēc tam mēs smilti. Tāds līmenis sanāk.
pildīt. Nobliedējam pa kārtām. Tur diezgan liels uzbērums būs. Ko redzēt, kāds nāks tā taciņa augšā. Uzberam smilču to mazo taciņu. Gājēja ietvi. Baigais augstums sanāk. Pa kārtām blietējam. Tāda viņi izskatās dzīvē. Tev vēl vajag uzbērt. Salīdzinot ar ekskavatoru. Starp ķēdēm sanāk kaut 70 cm. Viņai augšu pati plati. Tagad te ir bišķi platāks, jo pēc tam tas vēl te nāk šķēmba un vēl kaut kāds materiāls, dolomīts, kaut kāds maisījums. Vēl metrs man ir jāuzber šitā te. Tad arī tas platums sajies šaurāks. Nu. Sliktākais ir tas, ka jātais visu laiku pa kaut kādiem 2-3 metriem, jo es pēc tam netiek vairāk tur uzbērt smilti. Jātais pa mazam gabaliņam. Te jau augstums ir gandrīz vai. Šitādam gabaliņam arī jātais visu laiku. Nav forši, bet neko nevar darīt. Sākšu raktī torņa pamatni. Tas torņu laukuma vieta. Šodien mums te jātais ir jāpiepilč tā bedra. Tur jātiek lejā, vēl jāiztīra viss. Te jāsāk pildīt te augšā. Tad jau vēlāk redzēs, kā mēs viņu pildīsim. Pagaidām nesaprot, kāds notiksies, interesanti būs. Pirmo reizi tāds darbiņš. Nu, uztaisīt mēs viņu uztaisīsim.
pie beigām, palaidīšu beigās. Palaidīšu beigās mazliet uz augšu, lai dampers var iebraukt smilti pievest. Nesabojā to malu, uz kurai vajadzēs trakties. Skatīšu te lēzināk tādu. Ka jau beigas ir. Laidīs iekšā un slīpi. Bēda ir šitāda apmēram, dziļums tāds ir. Nevis apmēram, bet tāds ir. Tad betonēsies tā pēda torni. Jābrauc izraka pārējā, otra puses bēdas. Nekur to pamatnes bēda būs izracis. Tāda izskatās. Saprašana, kur tas tornis atradīsies. Šitādā pozīcijā tas tornis ir atradīsies šitā. Tikai šitādā augstumā, kur kaus apmēram kaut 2 metri augstāk. Tā šinī bedrē tik betonēsies pēda tam tornim. Pierakšu vēlāk. Būsim sataisījuši tur to nogāzi. Tā bišķi tālāks skats. Šitā. Jāsāk doties lejā uz jautrāko posmu. Te man tagad jābrauc lejā, jāiztīra viss no Melnzemes, kad būs jautri. Ko? Laižam?
te visu melnzim, lai varētu sākt likt tos paklājus slavenos. Pildīt augšā šo bedri, kurā es tagad iebraucu iekšā. Galvenais, ka te maz vietiņas nevar baigas sagriezties. Paklājs novietots. Sākam pildīt smilti. Tātad viņi būs uz augšu. Jātais viens pēc otru. Pa 30 centimetriem biezumā. Tā mēs nonāksim līdz šejienē, līdz šitiem pamatiem. Kur tagad jāveik pāri tas deķis.
Tad otrā kārta bērsies virsū atkal uz viņu tā, viņš arī turēsies katru daļu. Katrs tas plācens. Klājās nākošais slānis. Kas jāber būs smilti. Tā līdz augšai, ar šitam stūrim. Tā izskatās no šitās puses, ko bieži nevar redzēt. Ko bedra. Paņēma bišķi palīgā šito ekskalātoru, otru. Jau liek paklāja. Labi. Smiltiņa kārtējā krāva. Esam jau tikuši mazliet augstāk. Jau līdz kokam.
ērtāk stāvēt ir viss šķīps. Brauc ārā no bedres. Jā, tīki.